Latvijas Radio 1, piekdienās, 16.45. Un raidierakstā, kad vien tu vēlies. Nosaukums ir? Mediju anatomija. To vādā? Zene Ozoliņa un Daca Krējere. Daca Krējere? Bet es tam dialogam neesmu gatava. Klausītāji dzirdēs, un tad neslēgs ārā. Paigās žurnālists. Tātad raidījumā Mediju anatomija, kas ir jauns raidījums šajā gadā Latvijas Radio 1. Šodien preparēsim radio galveno sastāvdaļu mūziku. Manas sarunas biedra šodien ir Guna Zučika, mūzikas menedžere. Sveicināti! Kas pārstāv mūzikas radītājus, un Toms Grēviņš. Labdien! Piecelvē un arī tagad Latvijas Radio 1. Ētera balss, kurš savukārt pārstāv to pusi, kas saņem mūziku. Es gribu sākt, jūs nesmieties, bet pavisam ar elementāru jautājumu šobrīd. Kā vispār mūzika nonāk radio? Vai ir tā, ka Tom, tu atver savu Spotify kontu, nospied play, ko tu gribi klausīties, kā tas fiziski notiek? Kā Guna tu savu jauno mūziku, jauno dziesmu nodod tā, lai Toms to saņemtu? Mums droši vien katram savs stāsts būs. Bet es domāju, mēs noteikti satiksimies pa vidu un mēs noteikti arī runāsim par mazliet arī ieskicējot globāli, kādas ir tās atšķirības un arī ieskicējot laika gaitā, kā tas ir mainījies. Varbūt Tom sāc tu, kā tu savu rītu darbā vai vakaru sāc? Spotify kā platforma, kur tu pieminēji, tiek izmantota, bet viņi gluži vienkārši tāpēc, ka tajā ir visātrāk iespējams paklausīties labā kvalitātē skaņdarbu. Tā vietā, lai viņu bieži vien vērtu vaļā e-pastā vai vēl kaut kā. Bet aizvien biežāk, ja teiksim, es biju gaidījis, ka Guna uzreiz sāks ar stāstu, ka patiesībā jau nekas jau nav diži mainījies kopš e-pastu izgudrošanas, ir viena liela lista ar visiem radio cilvēkiem, un tad viņiem tā dziesma, ko muziķis grib atgādāt uz radio, viņa tiek nosūtīta. Bet aizvien vairāk ir īpaši strādājot ar jauniem izpildītājiem, tas, ko mēs novērojam tieši pie CLV darbā, ir tas, ka ir saradusies vesela kaudze ar jauniem un plaši pieprasītiem mūziķiem, kuriem vispār neeksistē tāds kots kā radio. Un vairāk kārt, un vai arī skaņdarbs ir ļoti, ar ļoti necenzētu liriku, bet mēs tam redzam radio potenciālu, un tad sako vēl pavisam interesants pat producenta darbs, lai nonāktu pie versijas, kuru var radio atskaņot. Pagājušajā gadā mums bija ar vienu milzīgu viral internetu hitu šāds piedzīvojums, bet savukārt, kas vēl pagaidām ir labā ziņa priekš radio, ka tad, kad tu šim mūziķim padod ziņu un saki, hei, mēs labprāt šo spēlētu par radio, bet mums vajadzēs veikt zināmas izmaiņas, tad līdz šim mēs neesam saskārušies ne reizi ar noraidošu attieksmi, parasti ir, oh, jā, man spēlēs par radio, vai cik jauki. Tā kā tā, bet ja kādreiz radiostacija patiešām varēja vienkārši paļauties uz to, ka jebkas, kas notiek, tiks viņai atsūtīts, tad es domāju, ka šis ir tas mirklis, kad aizvien vairāk, it īpaši strādājot ar jaunu auditoriju, ir jātur ausis un acis vaļā un jāsako līdzi tam, kas notiek dažādos burbuļos, lai arī paši tos hitus izķertu. Nu jā, es varu piebilst to, ka par tām izmaiņām, ko es minēju, jo, ja mēs skatāmies no mūzikas industrijas skatu punkta, tad tas tradicionālais ceļš, kā dziesma nonāk līdz radiostacijām, ir caur konkrētā izpildītāja ierakstu kompāniju. Jo ierakstu kompānija ir tā, kura izdod ierakstu un marketē, un radio ir marketinga veids, kā dziesma nonāk līdz klausītājiem. Bet ņemot vērā digitālo revolūciju, kas notika, nu jau tas ir diezgan ilgs laika posms, līdz ar to nevar runāt arī par jaunie mēdīji un vecie mēdīji, jo mēs visi esam nu jau diezgan daudz laika no tā pagājis. Gan Latvijā, un it īpaši mazos tirgos, tā tendence bija, kad tās dažas ierakstu kompānijas, kas bija, izpildītāja vairs neizmanto. Tātad izpildītājs ir pats, kurš ieraksta savu dziesmu, līdz ar to viņš arī funkcionē
un viņam būtu tā kā jādara visas lietas, kas ierakstu kompānijai. Un tad līdz ar to no tāda skatu punkta, protams, radiostacijām arī ir daudz sarežģītāk, kā Toms teica, izķert šos jaunās dziesmas, jo izpildītājs pats ir tas, kas visus šos uzdevumus veic. Bet tie mākslinieki, kuriem ir ierakstu kompānijas vai menedžmenti, kas veic arī radio ierakstu kompānijas funkcijas, tad tie savukārt būs tie, kuri sūtīs Tomam uz ēpastu un sūtīs daudz ātrāk, potenciāli daudz ātrāk, nekā tas nonāk Spotify'ā. Jo ir arī jāskatās arī no izpildītā mērķa auditorijas. Iespējams, tā dziesma, ko es sūtīšu Tomam, nebūs tā, ko es uz Radio 5, nebūs tā, ko es sūtīšu Tomam uz Radio 1. Vai dziesma, kurā skanēs Radio 5, kas ir jauniešu auditorijai, nebūs radios konto. Līdz ar to tur ir daudz un dažādas nianses, kā tu strādājot ar izpildītāju skaties uz šo dziesmu. Un arī tas, ko Toms teica, daudzas dziesmas nenonāk līdz radiostacijām, jo arī patērētājs mūsdienās atrod jaunu mūziku un klausās daudz un dažādos veidos. Tas nav tikai radio, un tāpēc arī strādāt ar māksliniekiem bieži vien ir šis jautājums, kas ir tā platforma, kurā tu sasniegi savu auditoriju. Dažiem tas ir radio, dažiem tas ir tikai straumēšanas servisi, dažiem tas ir varbūt joprojām disku pārdošana un tā tālāk un tā joprojām. Tagad tas būs ļoti atkarīgs no tā, kas ir tā mākslinieka mēķa auditorija. Bet radio stacijas tiek, teiksim, ir svarīgs punkts gan no šī mārketinga, gan arī joprojām no ieņēmumiem, jo tādēļ, kad gan autortiesības, gan blakustiesības nāk izpildītājiem un autoriem un mūzikas industrijai, gan arī no tā, kad radiostacijām nereti tiek sūtīts arī, kā jūs minēju, vēl pirms dziesma iznāk, vai albums iznāk, nosūtam 3-4 dziesmas, pajautāt radiostacijām, kura būs tā, kur radio spēlēs, kuru kā singlu izmantot. Tā kā radio nav tikai kā vienkārši aizsūt un spēlē, bet kā daļa no mūzikas industrijas. Šis ir interesanti, arī tāds aizskatu stāsts, kā tad ir, piemēram, viena tava mākslinieka dziesmu, Toms atskaņo pirmdien, trešdien, piekdien. Kas ir tas, ko šis mākslinieks saņem? Kā tas notiek? Finansiāli, tu domā? Pēc gada, jā? Finansiāli tas, tur ir visā pasaulē elementāra schēma, tas saucās publiskais izpildījums, un publisko izpildījumu administrē kolektīvā pārvaldījuma organizācijas, jo tādēļ, ka tas būtu neiespējami, ja, piemēram, nezinu, mums ir Every Little Thing kompānijā šobrīd ir četras grupas, kur būs katrā varbūt pa 4 autoriem un 5 izpildītājiem, ja tagad mēs par katru nāktu un atsevišķi runātu. Tas nav iespējams. Tādēļ šīs kolektīvā pārvaldījuma organizācijas, Latvijā tā būs autors pārstāvē SKLA, savukārt izpildītājus un ierakstu producentus LAIPA. Un tad radiostacijas noslēdz līgumus ar abām šīm, saņem licenci atskaņot mūziku. Gada beigās visticamāk Toms un citi radio rūķi savelk datubāzes, Excel tabuliņas un visu pārējo par to, kas tajā gadā ir atskaņots, nosūta šīm organizācijām. Organizācijas savieno šo ar savām datubāzēm, kur tev kā autoram un kā izpildītājam ir uzdevums reģistrēt dziesmas, lai tu saņemtu šo atlīdzību, un tad izmaksā naudu. Atkarībā no tā, tur vairāki noteikti parametri ir atkarībā no radiostacijas veida, vai tas ir sabiedriskais mēdījis vai komercstacija, kāds ir klausītāju skaits, reklāmas ienākumi, tā kā tur tās formulas ir dažādas, bet tā schēma, un tāda schēma būs visā pasaulē. Arī tajā brīdī, kad sabiedriskais radio, nezinu, Radio Kaks vai Radio Opus 3 Lietuvā vai Igaunijā atskaņos, nu, teiksim, karnevala jūsu dziesma, tas ceļš būs tieši tāds pats, tā nauda nonāks Lietuvas vai Igaunijas autortiesību aģentūrās, un tad tas tiks pārskaitīts uz Latvijas, un tad tas nonāks autora un izpildītāja kontā. Bet svarīgi, lai Toms aizpilda Excel katru dienu par tām dziesmām, ko tu liec ēterā. Ja, tas jau notiek automātiski. Es ties, klausoties Gunā, atcerējos, ka pastāv vispār arī
manā nozarē tiekoties ar EBU kolēģiem, nu, neviens nenolieks, ka autortiesību uzskaiti un vispār autortiesību stāvoklis ir bišķi otrā pasaules kara līmenī. Joprojām, respektīvi, netiek izmantotas autortiesību. Tā teikt, noteikšanai netiek izmantots visas tehnoloģiju potenciāls, jo mēs, piemēram, neredzam nekādu iemeslu, kāpēc autortiesību kolekcionētājs nevarētu lietot pats neatkarīgu, līdzīgi kā to dara ierakstu kompānijas, neatkarīgu sistēmu, pēc kuras viņš nosaka, ko radiostacijas patiešām atskaņo, kas ļoti iespējams vairākos gadījumos būtu pat precīzāki dati nekā tas, ko radiostacija pati iesniedz, jo pareizi jau Guna teica, tas ir Excels, un šajā Excelī pārbaudīt, vai tas, kas ir tajā sarakstīts, tā ir patiesība, ir gandrīz tuvu neiespējami. Jā, nu tehnoloģijas, un arī tas, kad autortiesība aģentūrām pasaulē joprojām arī nav, teiksim, tās nav tāda viena vienota pasaules datu bāze. Mm-hmm. Un ir arī, nu, tur ir dažādi risinājumi un dažādas versijas mūzikas konferencēs tiek virzītas jau diezgan sen, un ir viens šis uzstādījums, ka blockchains atrisināšot šo visu, jo tad, kad katrai dziesmai nu, teiksim, tas ieraksts, ko atskaņo radiostacijā, tur principā ir divi lieli tiesību bloki, kas tiek pārstāvēti atsevišķi. Viens būs šie autori, kas ir viena pilnīgi atsevišķa industrijas daļa, un ierakstu kompānija un izpildītājs ierakstā. Un tur arī būs, tās būs divas dažādas kolektīvā pārvaldība organizācijas, un tenī brīdī, nu tā doma jau ir tāda, ka tenī brīdī, kad ir šis viens dziesmas fails, ka tajā ir visa industrijā to sauc par metadata, proti tu vari atrast visu informāciju, jo katram ierakstam ir arī savs kods, viņš saucās ICRC kods, katrai dziesmai ir savs kods, kad šīs te visas kodu lietas, viņas nav vienotas, un tas ir diezgan daudz arī darba šajā, vai nu tas ir mūziķis, ja viņš pats to visu administrē, vai tas ir ierakstu kompānija, vai menedžments, kad tev ir jāseko līdzi, lai tās dziesmas gan, nu, teiksim, akā vai laipā ir precīzi reģistrētas, vai tanī brīdī, kad, nu, piemēram, arī tad, kad tiek iesniegtas fonogramas laipā, tad pirms tā nauda tiek izmaksāta, tad laipa parasti izsūta saucās nesasaistītās fonogramas. Tas nozīmē, ka tās ir fonogramas, kura kaut kas ir pierakstīts vai piereģistrēts nepareizi, jo tanī brīdī, ja datu bāzē ir Toms Grēviņš ar E un atnāk Grēviņš SH, tu nevari, nu, tev ir jāizlabošies lietas, un tas ir tāds mirklis, kur noteikti ir kaut kāda nauda, kas pazūd, bet daļa no tās atbildības ir arī šo pašu izpildītā un autoru pusē, jo man liekas, Latvijā tam tie, kam ir menedžmenti vai ierakstu kompānijas, tas būs cits tāds, bet tie mākslinieki, kas būs paši, kas izdod un ir tā ierakstu kompānija, tad viņi, man liekas, nepienācīgi sekotam līdzi, un tas nav tikai jaunie mākslinieki, tas ir arī mums visiem zināmi lieli mākslinieki, kuriem vienkārši vai nu nav laika, vai nav, nezinu, palīdzīgu roku, kas to varētu izdarīt. Jā, un dažreiz tas noved pie kurioziem. Viens kurios, es zinu pasaulē, par kur ik pa laikam tiek runāts, ir, ka, piemēram, reiz pirms gadiem 15 YouTube platformā nepareizi uzlādēta Brian Adams dziesma, kur ir piedāvēta Lenijam Kravicam, principā kļuva ļaužu tātad kolektīvajā apziņā par Leniju Kravica dziesmu, un tu to nevari nekādīgi izmainīt, un, piemēram, ja pienāk situācijas, kā labdarības maratons dod 5, tad tu ej uz dod 5 to ziedošanas anketu, un tu raksti iekšā, ka tev vajag to dziesmu, kaut patiesībā pēc būtības, pēc šiem autortiesību metadatiem, tu domā kaut ko pavisam citu, un tā tas jūklis var veidoties visdažādākajos veidos. Jo ir šie tā saucamie digitālie pirkstu nospiedumi, un tas nozīmē, ka tenī arī, nu, tenī pirmajā reizē, kad tiek augšuplādēta dziesma, tad viņai, nu, teiksim, YouTube platformā viņai tiek šie digitālie fingerprinti, kuri tev seko līdzi,
Un, nu jā, tehnoloģijas attīstās, iet uz priekšu, bet ir daudzas lietas, kas rada, protams, daudz lielākus sarežģījumus, un ir jau šie pasaules prāti, kas mēģina šo atrisināt, un mēs esam neliela valsts, kas nozīmē, ka tas atrisinājums visticamāk atnāks kaut kur citur, un tad cerams mēs sekosim. Lai gan ir daudzas lietas, kuras nu, ir pasaulē atrisinātas, un mēs nesekojam, bet tas jau laikam cits stāsts. Bet mēs kā radio cilvēki noteikti esam priecīgi par to, ka Guna sūta Tomam e-pastus, un ka nav otrādi, ka Tomam ir jāprasa ik pa laikam varbūt Gunai, kas jauns ir. Bet kā tev? Es esmu joprojām pārsteigta, varbūt es saprotu kolekcionārs un entuziasts, kur kā Toms mājā spēlē plates, bet joprojām es tad, kad ieraugu pārdod kompaktdiskus, man ir tāds, kurš tad viņu spērk? Kā tev ir? Vai tev ir tagad grūtāk, ka tev ir sadalīts, tev jāatsūta e-pasts uz Latvijas rādio un citām radiostacijām, tev jāieliek Spotifyā, citā straumēšanas platformā, vēl jāizdod plate un vēl jāizdod kompaktdisks. Tāpēc vai komandu, kolēģis, kas var darīt arī daudzas no šīm lietām, un man liekas, ka tas, ko es esmu arī daudzreiz teikusi, tā Latvijā viena no tādām, man liekas, arī nu, nevis problēmām, bet tā ir tāda īpatnība, kas noteikti ir maza tirgus īpatnība. Mums ir diezgan daudz tādi vienu grupu menedžmenti. Un daudz, un šobrīd ar Every Little Thing mēs mēģinām specializēties varbūt dažos sektoros, bet strādāt ar vairāk latviešu grupām. Un tenī brīdī arī daudz radio cilvēki ir teikuši. Man kolēģi Kristīna ir tā, Kristīna Klēne, kas strādā radiostacijām, jo tādēļ, ka mēs strādājam arī sadarbojamies ar starptautisko ierakstu Sony Music, kas nozīmē, tad arī darbs tieši ar radiostacijām par dziesmām, jo nav jau tikai tas, ka tev atsūta, tev jau ir komunikācija par to, ka tu uzzini, ko tā dziesma, ko domā radio cilvēki par šo dziesmu, vai viņi spēlēs, vai ir kaut kas viņiem vēl vajadzīgs. Un tā kā tas mārketings dziesmai nav tikai ar to, ka tu nospied send un aiziet. Bet atgriežoties pie vienu grupu menedžmentiem, tas, ko radiostacijas arī ir teikušas, cik kolosāli ir, kad ir, nu, teiksim, kompānija, kas atsūta mums šāds ierakstu izdošanas plāns. Šobrīd mums ir Tautumeitas, Carnival Youth uz ierakstiem arī kaut Kaili, Finčis, Bel Tempo, Guys on Red Carpet, un tad Kristīna nosūta sarakstu, norādot šajā datumā mums plānojas tāda dziesma, šajā datumā tāda dziesma, mums ir šādi materiāli, ko jūs domājat par to, ko jūs domājat par šo. Protams, ka tas ir arī radio pusē vieglāk, ka tev ir viens kontaktpersona pieciem māksliniekiem, nekā ka tev ir vienkārši viens ir jāizķer, un otrs, nu mums ir daudz vienu grupu menedžmenti. Protams, šobrīd arī lielās, jeb starptautiskās ierakstu kompānijas ir sākušas strādāt ar lokālo repertuāru. Līdz ar to tad arī tur ir tāds sistemātiskāks darbs, un tas, manuprāt, radio pusē ir sarežģījis lietu, kad tev reizēm, kā Tom saka, tu meklē rokā, kas tas tāds ir. Bet cik šobrīd šajā sadrumstalotajā mediju telpā, lai patērētu mūziku, cik spēcīgs ir radio? Vai tas, ka Tom, tu spēlēsi mēnesi no vietas, piemēram, kaut Kaili jauno singlu, viņam palīdzēs kļūt populārākam straumēšanas iekārtās? Jā, tā mēķa auditorija, kas ir grupai kaut Kaili, klausās radio 5. Tas viss ir tā kā, un arī tas viss, kā jau tu teici, tas ir sadrumstalots, un tev ir jāizmēģina visi, ar katru mākslinieku tu izmēģini, vai katru dziesmu tev reizēm jāpaeksperimentē arī. Un arī, ja mēs skatāmies tādu digitālo vidi, tad tas nav, jau var teikt, tas nav nekas jaunums, kad TikToks ir tas, kas ir ļoti daudzas dziesmas izvelk, vai jaunākas, vai vecākas, bet arī pašā laikā, iespējams, ka ne katram māksliniekam tas strādā. Protams, kad radio ir spēcīgs spēlētājs un cilvēki klausās, bet tev ir jābūt tam miksam. Arī tā pati straumēšanas platformas skatoties, arī tas arī nav tas, ko es minēju, tas, ka tu aizsūti radiostacijā dziesmu, ar to nebeidzas. Nav tā, ka tagad uzreiz radiostacija liks lielā rotācijā un viss notiks. Tev jāparāda arī tas viss plašais spektrs. Tas pats ir arī Spotifyā. Mēs strādājam ar digitālo izplatītāju Orchard, proti
tas ir tā teikt, digitālais vairumtirgotājs, kura sistēmā mēs augšuplādējam visus ierakstus, kas iznāks, un viņi ir tie, kas piegādā tālāk visiem Spotify, Apple, Tidal, un ir ļoti daudz citas arī platformas. Tātad tu pati neieliec straumēšanas platformā? Nē, tas tā nenotiek. To nemaz nevar izdarīt, vai ne? Nu tā. Man liekas, ka Spotify eksperimentēja ar šo, bet tas nav, nē. Un šie digitālie vairumtirgotāji ir dažādi pēc būtības. Ir tādi, kas ir tā saucamajam, to sauc iesācējiem, bet mums arī diezgan zinām mākslinieki izmanto, kas ir DistroKid vai Amuse, kur tu vienkārši ieliec, tev ir viena samaksa un viss tev tas parādās, bet tev nav neviena cilvēka pretī, kā kompānijas, tā teikt, koordinators vai menedžeris, un tev arī nav nekādas mārketinga iespējas platformās. Un savukārt lielāka izplatītāja, kā es minēju, Orchards, kas mums ir kontaktpersona, par šiem gadiem ir mainījies, jo tādēļ, ka tā struktūra ir mainījusies, mums bija cilvēks, kas bija Londonas birojā, tad bija Berlīnas birojā, tagad viņiem struktūra, kad šo Austrumeiropas flangam ir Varšavā cilvēks, kas strādā, un tas nozīmē, ka man reāli ir pretī cilvēks, gan tādēļ, kad reizēm kam negadās nepareizi kaut ko ierakstīt, kas nozīmē, ka tev nav jāstāv rindā, kamēr tas izmainās, jo tas var būt ļoti ilgs laika posms. Tu vienkārši nosūti e-pastu, kad tās lietas var sakārtot ātrāk, bet arī šis mārketings, ko es minēju, kas nozīmē, ka tev kā klientam reizēm ir iespējas dažādām Spotify reklāmām, piemēram. Un tad arī pēc tā tu redzi, jo dati šobrīd ir viens no svarīgākajiem punktiem arī mūzikas industrijā, un tad tu vari redzēt, kā šis vai konkrētā reklāma konkrētam māksliniekam strādā, un tas, kas vienam strādā, varbūt nestrādās otram. Un diski un plates, tas, ko tu minēji, plates ir piedzīvojušas renesansi, protams, jau globāli, bet arī, piemēram, šobrīd, protams, tas arī būs atkarīgs no programmas, no mākslinieka, bet Carnival Youth nevis kuklu plati mēs izdevām uz noslēguma koncertiem, un nu, mums tā tirāža, kas bija 300 kopijas, pēdējos koncertos trešdaļa aizgāja, kas bija neplānota, kas 300 pārdot Latvijā plates, tas ir daudz, un mums nācā, mēs jau esam nākamo pasūtījuši. Līdz ar to tas reizēm varbūt tas ir, lai noliktu plauktiņā, bet arī diski joprojām tiek pirkti, un arī tas, kas bija pirms pāris gadiem interesanti, likās, ka diski Rietumeiropā vairs nav tik aktuāli, bet, nu, piemēram, Carnival Youth turējot Vācijā, Šveicē, Austrijā, tas, nu, vienmēr kaut kāds, nezinu, tur trīs nedēļu tūrē, nu, 200 diski aiziet, un tur joprojām kaut kas teica, ka viņam vienkārši internets nebija tik stabils tajā laikā, vai netika ātris, kā, nu, ir visādi, vai, piemēram, Japāna joprojām ir it kā attīstīta zeme, bet viņam digitālais nav tik attīstīts, un joprojām pērk diskus, un tautumēji tas bija Japānā tūrē arī, tur bija, tā kā, disku pārdošana bija tas galvenais. Tas būs ļoti dažādas tās nianses ir, un tev ir vienkārši jāseko līdzi, un arī tas, ko visu laiku es mēģinu arī māksliniekiem teikt, ka katram ir tas miks ir savs. Tas nav tāda viena formula, kas strādās visiem māksliniekiem. Mm-hmm. Tas par vairumtirgotājiem interesanti, es nebūtu nemūžam iedomājusies, bet, Klau, kā tomēr no tavas puses, viena lieta ir Latvijas mūziķi, un jūs pazīstat viens otru menedžers mūziķus, kā ir ar pasaules mūziku, vai tu vari drīkst spēlēt jebko, kas iznāk, vai tev arī ir jāsaskaņo, un tu saņem kaut kādu e-pastu no lielajām vairumtirdzniecības kompānijām vai izdevniecībām? Līdz ar MP3 formāta sprādzienu ap 2001, 2002, 2003 gadu, principā lielā mūzikas industrija Latviju ļoti, nu, tā kā tādu kuģi, no kura žurkas bēg prom, pameta, tā ļoti tajā brīdī, kad budžeti saruka un nebija vairs skaidrs, ko iesāks lielie Londonas, New Yorkas, Los Angeleses biroji tajā brīdī. Tas bija tāds ļoti interesants laiks, kad Latvija palika principā tukša, bez neviena pārstāvja. Tagad tā situācija aizvadīto 10 gadu laikā ir nedaudz pamainījusies. Gunas pieminētais Sony Music
un Universal ļoti aktīvi darbojas, un teiksim, ir tāda viena šļauka, kurai mēs esam pieslēgti, un kur mēs kopā ar visiem pārējiem pasaules kolēģiem saņemam ārzemju mūziku. Bet, protams, ka tas nevar radiostaciju, kur teiksim, ļoti daudz stāsta par procesiem, kas notiek mūzikas pasaulē, protams, ka tas nespēja to līdz galam apkalpot. Bet tā šļauka, piedod, tā ir kaut kāda izdevniecība, kas oficiāls, kas tev nāk? Jā, izdevniecības arī radījuši savus digitālas platformas priekš profesionāļiem, kur tu vienkārši var iegūt fonogrammu, tad, kad tā ir pieejama, tā visdrīzāk. Bet šis tukšuma laiks ir, paldies Dievam, radījis fantastisku iespēju pirmkārt kārtīgāk saslēgties kopā ar vairākiem neatkarīgiem izdevējiem, kuriem arī ir lieli tīkli. Daži no tiem arī uzskata, ka Austruma Eiropā ir kaut kas interesants. Un kas pats svarīgākais, arī saslēgties kopā ar saviem kolēģiem. Nu, kaut vai mēs visu laiku strādājam roku rokā ar Gunas pieminēto Radio Kaks Igaunijā, jo lielos vilcienos tās problēmas mums ir ļoti, ļoti līdzīgas, ar kurām mēs ikdienā saskaramies, un arī mūzika, kur mēs atskaņojam, ir gana līdzīga. Nu jā, līdz ar to tāda interese par to, vai jūs vēlaties spēlēt šo vai to, īsti no ārzemju kompānijām nenāk gan. Bet tas netraucē ikvienam radīt profesionālu saturu. Es varētu piebilst, ka es pieļauju, ka tev arī savā profesionālajā karjerā ir bijis saskarsme tādi vēl no mūzikas industrijas tādas struktūras amati kompānijas, kas saucās Radio Plageri. Es nezinu, plageri ir latviešu valodā, kā lai iztulko, bet jo tā plug ir, tā teikt, kontakts, elektrības kontakts, bet, nu, principā tie cilvēki, kuru darbs ir strādāt ar konkrētām dziesmām, fonogrammām, ar radio cilvēkiem. Un iespējams, ka jā, tas arī ir viens no veidiem, kā, teiksim, mūzika, kura nav lielajās ierakstu kompānijās vai pietiekami lielās neatkarīgās kompānijās, arī nonāk līdz radiostacijai, jo, piemēram, Carnival Youth, ar ko mēs darbojamies arī ārpus Latvijas, mēs esam, noteiksim, Vācijā būs, ja Latvijā tas būs uz vienas rokas pirkstiem saskaitām ēpasti, kas ir jāuzraksta radio cilvēkiem, tad Vācijā mūsu kolēģiem tie būs pāris simti radiostacijas, jo tādēļ, kad arī tā sistēma viņam kā federālai zemē savādāk, un visādas dažādas nianses, kas nozīmē, ka es sēžot Latvijas Rīgas birojā nesūtu Carnival Youth dziesmas uz radiostaciju Vācijā vai Lielbritānijā. Tādēļ ir šie industrijas kontakti, industrijas cilvēki, kurus tu mēģini dabūt, un Vācijā mums ir ierakstu kompānija, ar ko grupa sadarbojās, cilvēks, kas strādā konkrētā ierakstu kompānijā no pirmā albuma iznākšanas, un viņi ir tie, kas strādā uz radiostacijām kā ierakstu kompānija, un es mazliet piebildu arī Lielbritāniju, kad arī tur ir šie radio plageri, ar kuriem tu strādā, kuri ikdienās runā ar producentiem, radio cilvēkiem, lai dabūtu šīs dziesmas. Un bija interesanti, es biju vienā seminārā Liverpool Sound City, kur bija no BBC Radio 6, Chris Hopkins, kurš ir spēlējis Carnival Youth savā programmā, un tad mēs bijām vienā panēlī, un viņš teica, un tas ir interesanti, ka viņš nekad jau menedžerus nesatiek, un vēl mazāk mūziķus, jo viņš strādā ar to radio plageri vai to kompānijas cilvēku, jo tā sistēma globāli ir daudz vairāk iesaistīto personu, jo lielāks tirgus, jo vairāk tev ir vajadzīgi šīs personas, jo, kā es minēju, Latvijā viens cilvēks var nosūtīt 10 ēpastus uz radiostacijām, 3 uz interneta portāliem un 3 uz televīzijām, bet tādā Vācijā vai Lielbritānijā katram šim mēdījam būs bez mazai atsevišķa kompānija, kas strādā tikai ar to. Tas stāstītais man atgādināja par lielāko fenomenu arī visas Eiropas kontekstā, par kuru es vairākas reizes esmu
runājis starptautiskās konferencēs un minējis to kā ļoti interesantu un unikālu piemēru. Mūsu adoptētais, uz mirkli adoptētais mākslinieks King Charles, viņš sen nav rādījies Latvijā, bet viņš joprojām man kontaktē personīgi. Tad, kad viņam ir kaut kādi jauni mūzikas notikumi, tad es saņemu Instagramā no viņa ziņu privāti. Tā kā tas, man liekas, ko es arī dzirdu, ko stāsta Guna, ka nu, un pašam esotajā radiostacijas pusē tās formulas tieši tāpat, kā Guna teica, ka katram muziķim tie saskaitāmie, kā pareizi darboties un kā par sevi informēt, ir dažādi, tāpat arī tie veidi, kā tu sastop radio DJ, kā tu sastop radio redakciju, tie arī var būt visdažādākie, sākot no visu tā, ko mēs dzirdējām, beidzot ar to, ka tu vienkārši pazīsti personīgi to čāli, kuram ir jāzina tas, ka tev ir kaut kāds jaunums. Tad uzreiz lielāka iespēja izskanēt rādē Viļņos. Bet es gribēju jums izstāstīt vienu no manas agras jaunības gadījumu, kad es ļoti gribēju strādāt rādio, un es bez pietiekamām prasmēm arvien nevarēju, un tad es uzrunāju Latvijas Radio 2 toreizējo direktoru un nu, teicu, ka es gribu ļoti strādāt, un viņš bija ļoti atsaucīgs uz ar. Toreiz bija minidiska, viņš saka, nu labi, saliec playlistu, minidiskā paskatīsimies, ko tu. Un es, protams, saliksos mīļākās dziesmas, Prāta vētru, un ko viņš tur paskatījās, un šis nav spēlējums par rādio, tā netaisa playlistas rādio. Tom, kā tas notiek, kā tu izdomā šīs stundas, kuras dziesmas tu liksi? Nu, mēs šobrīd atrodamies, kur mēs atrodamies podcastā, vai ne? Lai arī Guna joprojām izsakās draudzīgi par radio kā mūzikas promocijas mašinēriju, bet burtiski ar katru mēnesi šī radio nozīme rūk. Un jā, nu, radio pavisam noteikti vairs nav nekādā veidā vieta, kur lielākā daļa cilvēku ieradīsies, lai uzzinātu kaut ko par jaunu mūziku. Šī loma tomēr ļoti ātri attīstoties vadošajiem straumēšanas servisiem YouTube un Spotify ir pārgājusi viņu pusē, ko mēs arī ikdienā redzam, aizvien retāk ir gadījumi, kad es varu dabūt kādu fonogrammu un atskaņot to pirms viņi ir parādījusies kādā no šiem lielajiem servisiem, it īpaši runājot par ārzemju mūziku, vairs nav, kā senos laikos, lielās radio pirmizrādes. Ja ir, tad divi cilvēki pie tām tiek parasti klāt, un ar to arī viss beidzas, kuriem ir globāls klausītāju skaits. Nu, lūk, un līdz ar to ir grūti atbildēt tev uz šo jautājumu, jo mēs esam ļoti lielu pārmaiņu priekšā, kuras joprojām turpinās. Vienīgais, ko es, man nu pat bija tāda jaungada runa savam kolektīvam, vienīgais, ko es teicu, ka radio apglabāts ir jau kopš televīzijas ierašanās, tātad senos laikos, un tas notiek ik pa kādiem 10-20 gadiem, kad atnāk kāds un saka, viss, mēs tagad slēgsim radio ārā. Bet pagaidām es domāju, ka mēs kā lineārais mēdījs, kā lineārais muzikālais mēdījs vēl nezinām, kas būs tā lieta, kas mūs izglābs šoreiz. Parasti tā jau tomēr ir tā miedarbība ar auditoriju, bet problēma, kas šajā gadījumā ir radusies, ir tā, ka ja agrāk auditorija, nu piemēram, mirklī, kad MP3 faili sāka kļūt populāri un Steve Jobs pasaulē parādīja, kas ir iPods un kas ir iTunes, tad tajā brīdī pēc mirkļa, kad ļaudis novērsās no radio, viņi atgriezās pie radio, tāpēc, ka viņi vienkārši nezināja, kas ir tā, ka tālāk viņiem jākačā, kas ir nākamā mūzika, ko viņiem klausīties. Nu, lūk, un tādā ziņā jaunā straumēšanas pasaule šo ir atrisinājusi viņa. Nu, tu noklausies savu mīļāko albumu un pēkšņi tas viss pazūd. Ko darīt? Mana iekšējā pārliecība, nu arī klausoties lielāko daļu profesionālo mūzikas mediju pasaulē, mēs ejam diezgan tādā atļaušos lietot šo vārdu hardcore virzienā, respektīvi no desmitiem gadu krātās teorijas par radio formatizāciju, es domāju, lēnām ir īpaši mediji, kas strādā ar jauniem cilvēkiem, var mierīgi sākt atteikties, un mēs atgriežamies atpakaļ kaut kur Lielbritānija, piemēram, bija 60. Tad, tajos laikos, kad pakluso arī Latvijā kāds radio Luksemburgu uztvēra. Nu, respektīvi,
ka tev ir vienkārši kaut kāds mūzikas daudzums, ir šis cilvēks, kurš šo mūziku pārzina, un viņš vienkārši plosās un atskaņo to, kas viņam tajā brīdī šķiet ir svarīgs. Jā, šī cilvēka, to mēs arī šobrīd ļoti redzam, šī cilvēka, šis cilvēka faktors un tam, kurš to mūziku atskaņoja, sāk atkal parādīties lielāka loma nekā tam, ka tas vienkārši ir kaut kāds fons, kur mēs vienmēram zinām, kas tur būs. Jo principā radiostacijas, kuras tātad vadās pēc tā, ka viņas ir fons, kur vienkārši klausītājs zina apmēram, kas tur būs, tajā brīdī viņām jau ir milzīgs konkurents, jebkura Spotify playlist, kur mēs arī zinām viņu uzliekot, kas tur apmēram būs. Un tieši tad es palikšu pie tā, ka tajā brīdī, ka ja es kā radio DJs varu garantēt, ka vienā brīdī tu izdzirdēsi to, par ko tev nav vispār nekāda nojausma, ka tu izdzirdēsi, ka tieši šis pārsteiguma moments, ka tur ir kaut kas tāds, ko es nenojaušu, kas tur būs, tas ir arī tas, kas pagaidām lineāro radio un mūzikas DJs glābja. Bet tad tagad, kad tu eji ēterā, tad tas ir tas, kā tu tagad aprakstīji, tur nav formula, bet tu katru dienu izdomā atklāji to. Negluži, bet tas pavisam noteikti nav tik drastiski, kā tas bija tad, kad mūzikas radioformatizācija ienāca 90. gados Latvijā, kur visi ļoti rūpīgi pieturējās. Sākam stundu šādi, tad turpinam tā, un tad mums ir dziesma latviešu valodā, un tad nedrīkst divas dāmas pēc kārtas dziedāt. Nu, tur tie parametri ir bijuši visādi, bet jā, tas vairs nedarbojas, jo tā, jo lielākā daļa mūzikas patērētāji tiešām tie, kuriem tā mūzika interesē, viņu prāts tā vairs nedarbojas. Un līdz ar to, kā jau visās industrijās, arī radioindustrija, protams, daļēji joprojām turēsies un nekas cits neatliek, turēsies pie tā savu striķu un teiks, nē, re, kā te visu laiku tas ir bijis un mēs darām šādi, Bet skaidrs ir tas, ka ar katru gadu mēs esam aizvien jaunu izaicinājumu priekšā. Bet kurš šobrīd ir galvenais? Vai tie ir straumēšanas servisi, vai tie ir klausītāji, vai tie ir mūziķi? Piemēram, kā es atceros, Adele bija tā, kas izcīnīja, ka viņas albumu nešaflo, vai arī Taylor Swift, kuru savus noteikumus var uzstādīt un pateikt, nē, es vispār neiešu tur. To var darīt tikai, kā tu minēji, Adele vai Taylor Swift. Tas ir tikai tāda Kaluma mākslinieki, kas var pasauli mazliet apstādināt, kaut vai tad, kad Adelē, man liekas, iznāca iepriekšējais albums, tad pārējie pat varēja neplānot sev plates iespies, tāpēc, kad visa pasaule iespieda un tu vienkārši stāvēji rindās. Bet es vēl gribēju piemetināt pie tā iepriekšējā, ko Toms arī teica par to, ka tā saucamais gatekeeperi, vārtusargi, jeb viedokļu līderi, tie, kas nāk no mēdījiem un no radiostacijas, tie, manuprāt, joprojām ir ļoti svarīgi un varbūt būs vēl svarīgāki tādēļ, kad laikā, kad tā mūzika ir tik daudz un tik pieejama, tas ir baigais troksnis, ka jeb noise angliski saka, un kā tu tiec ārā no tā, jo nav jau tā, ka tu ieej Spotify'ā, un tāpēc vien, ka tava dziesma, bet tava dziesma ir viena no miljardiem dziesmu, kas tur ir, un ir jābūt kaut kādiem tiem vārtu sargātājiem vai cilvēkiem, kam konkrētā auditorija uzticās, un arī es, nu nezinu, tur minēju Chris Hopkins no BBC 6, nu teiksim, Carnival Youth, vairākas dziesmas caur radio plageriem ir skanējušas, radio BBC 6, arī Steve's Lamax, un arī ne tikai BBC 6, bet tas ir kaut kas tāds, ko tu, tādu informāciju tu liec uzreiz arī biogrāfijā, tāpēc, ka tu zini, ka cilvēki konkrētas radiostacijas konkrētiem dīdžejiem uzticās viņu gaumei, un tas ir, manuprāt, tas cilvēka efekts tajā digitālajā pasaulē joprojām būs aktuāls. Spotify valodā runājot, pārliekot, tās būs kaut kādas konkrētas, varbūt konkrētu cilvēku playlistes, kam cilvēki sekos un uzticēsies. Jo ir vajadzīgi kādi, kas tajā šausmīgajā apjomā, kas katru dienu iznāk, iedot to noteiksim to kaut kādu ceļu, un tādēļ arī industrijai mūzikas arī joprojām ir svarīgi šie gatekeeperi, un ir daudzi, kas, protams, jau, nezinu, Jones Peels, kas, protams, noteiksim, ir miris, un viņš strādāja radio laikā, bet
viņa dēļ ir Glastonberijā jauno mākslinieku skatuve nosaukta. Nu, kad tas cilvēka faktors, nu, viņš caur visām tehnoloģijām izies cauri. Un arī par to, ka kāda industrija vai kaut kas tūlīt mirs, tāpēc, kad ienāk kaut kas jauns, tas ir par to runā kopš tehnoloģijas radās, jo es atceros mūzikas vēsture, kas man bija Londonā jāmācās maģistratūrā, tur kā reiz runāja to, ka tenī brīdī, kad parādījās radio, visi koncertu organizētāji bija sašutuši par to, ka cilvēki tagad nenāks uz koncertiem, jo viņi noklausīsies to mūziķa koncertu radio un viņš neies. Tā bija viņu problēma, par ko viņi runāja. Un beigās izrādījās, ka cilvēks, tāpēc, ka viņš dzirdējis radiostacijā, viņš daudz vairāk grib aiziet un redzēt. Tā kā, jā, bet tas, ko es vairāk domāju, jā. Ir tas, ka varbūt, nu, kad cilvēks no radio vairāk gaida sarunu par mūziku, jo pašu mūziku viņš var paklausīties kaut kur citur. Nu, uz to gan mēs varam aiziet, bet atbildot uz Zanes jautājumu, tāpēc jau mēs šodien šeit sēžam un daudz ko šeit runājam, ka pirmo reizi mūzikas industrijas vēsturē, es nebaidos šī vārda, kontrole ir pārgājusi cilvēku rokās, jo cilvēkiem ir instrumenti, ar kuriem viņi paši kontrolē cik daudz un ko viņi vēlas dzirdēt. Atinam kaseti atpakaļ uz 90. Kad Latvijā sāk veidoties pirmās radiostacijas, kas spēlē tikai un vienīgi mūziku. Tajā laikā mūzikas industrija ir iedibinājusi tādu sajūtu cilvēkiem, ka visu laiku ir jauna mūzika, viņa mainās, un tev ir viņai jāsako līdzi, katru nedēļu iznāk tik un tik singli, un jā, un interesanti, kurš būs topā augstāk, kurš būs zemāk, un notiek visa šī rotaļa tikai ar patiesībā vienu mērķi, visu laiku pārdot aizvien vairāk vai nu singlu platītes, vai diskus, vai kasetes, un tā tas viss tur tā ļoti jauki iet. Un pienāk 21. Gadsimts, pēkšņi cilvēks pats visu var kontrolēt, un ko mēs ieraugām, skatoties uz topiem, mēs ieraugām, ka 75 nedēļas Anglijas topā ir to modelu Another Love pirmajā desmitniekā. Mēs ieraugām, ka Weekend Blinding Lights nav atstājis topu pusotru gadu. Respektīvi, izrādās, ka cilvēkam nevajag visu to mūzikas apjomu, ko sākot no Beatles laikiem industrija bija stāstījusi, ka viņam šis viss ir nepieciešams. Nē, viņš var, cilvēks parasti, viņš var ļoti mierīgi dzīvot pāris gadus ar pāris lieliem grāvējiem. Un jā, un tad esam mēs, kuri vēl atceras 90. Un vēl ik pa laikam mēģina tā kā stāstīt cilvēkam, ej, bet re, kur ir vēl šis un vēl ir tas. Un tas kaut būtībā, jā, tas ir tas, ko lielie dati, man liekas, visvairāk parādīja gan man, gan jebkuram cilvēkam, kurš strādā mūzikas industrijā, ka nē, cilvēkam ir pietiek ar pāris lieliem grāvējiem gadā. Un jā, un tas līdz ar to man liek secināt, ka cilvēks ir tomēr noteicējis. Jo pirms tam arī tas, ko mēs noteiksim minēja par to, ka par šiem vārtu sargiem jeb gatekeeperiem, principā periodā, kad diski bija galvenais pārdošanas tā tik prece, tas iepakojums, kurā dziesma nonāca, bija disks, tad principā ierakstu kompānijas bija tā saucamie gatekeeperi, jo tajā laikā es atceros, noteiksim, strādāt ar Prātu Vētru pēc Eirovīzijas startautiski, tad jā, ja tu nenosūtīji, ja tā kompānija nenosūtīja to disku līdz kaut kādam radio cilvēkam, tad tā dziesmalistam radio cilvēkam nebija cita ceļa, un šobrīd ar šo digitālo pieeju gan radio cilvēks, gan klausītājs var atrast un klausīties to, ko viņš grib. Un no vienas puses, protams, es piekrītu tev par tām augšgalu, kas ir tajā topa augšgalā, kas nemainās, bet tajā pašā laikā tā, ja mēs sasēdinātu dažādus cilvēkus vienā istabā un izietu cauri viņu Spotify'iem, tad visticamāk, ka tur būtu tā, ka būs mūzika, kur, piemēram, es klausos kaut ko, ko tu nekad neesi dzirdējis un otrādi. Tā brīvība arī ir tādā ziņā, ka daudz vairāk mūzikai ir iespēja, varbūt tās auditorijas ir mazākas, bet tajā pašā laikā konstanti strādāt uz tā auditoriju, daudz vairāk mūziķiem ir tās iespējas kaut kur nokļūt. Un pirms tam tas tā diemžēl nebija. Man patīk, es ierosinu noslēgt raidījumu šīs notes, ka cilvēkam tagad ir lielāka vara. Liels paldies, Guna Zučika, no mūzikas industrijas pārstāve, Every Little Thing
kompānijas īpašniece, mūzikas menedžere un Toms Grēviņš, Latvijas Radio ētera balss. Paldies, jūs man pavērāt vairākus logus par to, ko es nezināju. Es domāju, ka klausītājiem arī ir drusiņu vairāk skaidrs par to, kāda ir radio virtuve un mūzikas industrijas virtuve, kad runa ir par to, ko mēs klausāmies. Labi. Paldies. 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 Uzšķēržam. Preparējam. Aizšujam. Tāda ir mēdija anatomija.